Neredzīgais Raimunds kopā ar savu suni pavadoni Razo ieradies pastaigāties pa pastaigu taku sajūta Juglu. Tas ir jauns vides izglītības un infrastruktūras objekts Rīgā, kas veltīts Juglas ezera dabas vērtību izzināšanai. Uzgāju šo taku tajā brīdī, kad viņi tikko sāka montēt, un tas man bija tiešām ļoti iepriecinošs pārsteigums. Un es domāju, ka nenoliedzami būtu labi, ka šādas takas būtu vairāk. Mēs šo taku izmantojam diezgan bieži. Jā. Mēs nākam gan staigāt uz parku, kur sunis var brīvi izkustēties, un, protams, nākam arī izbaudīt atpūtas vietu šo laukumu soliņus. 250 metrus garā pastaiga taka izveidota pēc Juglas attīstības biedrības iniciatīvas. Galvenais uzsvars nav uz pašu taku, bet uz to, lai apkārtnes iedzīvotāji spētu ieraudzīt un novērtēt dabas vērtības, kas šeit ir ezerā, apkārt ezeram, paskatīties plašāk, paskatīties nedaudz savādāk. Mēs arī skaidrojam to, kādēļ šī parka teritorija varbūt nav tik labi iekārtota, kā gribētos, jo šeit ir mikrolīgums, kur dzīvo īpaši aizsargājums sugu lapkoku praugrauzes, un Latvijā ir tikai nedaudz vietas, kur viņš mājo, līdz ar to tādu pavisam labi iekārtot šis parks nebūs. Sajūta taka izveidota blakus neredzīgo ciemetām Strazdumuižā, tāpēc to veidojot īpaši domāts par cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Šeit redzam arī vienu no ciļņiem, kur taktīli ir ļoti labi sataustāma zivs kontūra. Un pat zivju zinātāji visnoteikti varētu noteikt pēc taustas, kas tad tā par zivtiņu ir. Tāpat apakšā ir uzraksts, kas ir redzīgo rakstā uzrakstīts, un tāpat arī atšifrējums ir brailā. Tātad mēs mierīgi varam izlasīt bez redzes palīdzības, ka tā ir rauda. Taku jau pavisam ātri iemīļojuši tuvējās apkārtnes iedzīvotāji. Daudz izvēlās šo pastaigu taku kā aktivitāti katru rītu. Pats zinu personīgi cilvēkus, kam ir ļoti smaga redze un izvēlās tieši šo maršrutu, tāpēc, ka viņš ir drošs. Vietējais iedzīvotājs Jānis Pimbers, kurš Strazmuižas apkārtnē dzīvo jau 70 gadus, rūpīgi pētīja šīs apkaimes vēsturi. Viņš stāsta, ka Strazmuižas parks tika izveidots 19. Gadsimtā. Uz šeit nāca arī kuģīts, kur rīznieki brauca uz šo te parku, lai atpūstos. Ja. Šeit bija laivas, šeit bija vieta izpriecām, šajā parkā rīkoja tāpat koncertus. Finansējumu aptuveni 55 tūkstoši eiro apmērā takas izveidēja piešķīrusi Rīgas pašvaldība, Juglas attīstības biedrībai piedaloties iedzīvotāju līdzdalības budžeta konkursā. Ar šo mazo projektiņu mēs esam iekustinājuši un cerams, ka veicinājuši lielākas pārmaiņas tam, lai tiešām šī apkārtne tiktu izveidota tāda, kāda viņa patiešām ir pelnījusi, jo Juglas ezers ir tiešām ainaviski ļoti skaists. Pašvaldība nākamgad ieplānojas pārbūvēt takas galā esošo piestātni, kur tikšot izveidot arī pludmali cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.